Nedēļu pirms Ziemassvētkiem Krievija publiskoja gluži vai dāvanu sarakstu, ko tā sagaida no rietumvalstīm. Krievija prasa drošības garantijas un tās izteiktas divos līgumu uzmetumos, viens parakstīšanai ar ASV, otrs ar NATO dalību valstīm. Centrālā doma, ka NATO ne tikai nepaplašinās tālāk uz austrumiem, bet atkāpjas jau no esošajām pozīcijām. Krievijas federācija un visi dalībnieki, kas 1997. Gada 27. Maijā ir bijuši Ziemeļatlantijas līguma organizācijas dalību valstis, attiecīgi neizvieto savus bruņotos spēkus un bruņojumu citu Eiropas valstu teritorijās. Šis pants skar 14 NATO dalību valstis, tajā skaitā Latviju, kas aliansē pievienojās pēc 97. Gada. Tātad Krievija faktiski prasa, lai tās augtās vecās NATO dalību valstis atvelk savas vienības no jaunajām. Bet tas nav viss. Izņēmuma gadījumos, kas saistīti ar nepieciešamību neitralizēt drošības apdraudējumu kādam vai vairākiem līguma dalībniekiem, tāda bruņoto spēku izvietošana var notikt ar visu dalībnieku piekrišanu. Pārtulkojot šo pantu, ja Krievija izdomātu uzbrukt NATO austrumu flangam, palīgā nākšana varētu notikt tikai ar pašas Krievijas atļauju. Līguma projekta tālākie punkti ierobežo arī militāro mācību norises pie Krievijas robežām un Ukrainas un citu valstu aizstāvēšanu. Dalībnieki, kas ir Ziemeļatlantijas līguma organizācijas dalību valstis, atsakās no jebkādām militārām darbībām Ukrainas teritorijā, kā arī citās Austrumeiropas, Aizkaukāzu un Centrālāzijas valstīs. Krievijas ārlietu ministrs Sergejs Lavrovs pirms gada mijas intervijā Kremļa propagandistam Vladimiram Solovjovam neslēpa, ka pirmām kārtām Krievija grib garantijas pārunāt ar ASV, bet nevēlas iesaistīties ilgās pļāpās. NATO tagad ir tīri ģeopolitisks projekts to teritoriju apgūšanai, kas palika bez saimnieka pēc Varšavas līguma izgaišanas un Padomju Savienības sabrukuma. Lūk, ar ko viņi nodarbojas. Tas, ka viņi tagad, kā teica Putins, ir uz mūsu mājas sliekšņa, tas mūs nevar atstāt vienaldzīgus. Krievijas vēlmju saraksts nācis laikā, kad tā pati turpina savilkt militārās vienības apkārt Ukrainai un Krimā. Šīs prasības, kuras tikpat kā neko neprasa no pašas Krievijas, rietumu politiskajās un ekspertu aprindās nosauktas par nepieņemamām un absurdām. Ja mēs tomēr runājam par rietumiem kā 21. Gadsimtu, tad Krievija kaut kur mēģina atjaunot vai domāt vai piedāvāt 19. Gadsimta kategorijas interešu zonas, kurā lielvaras savstarpēji var vienoties par trešajām, teiksim, arī valstīm un izdarīt tās izvēles faktiski viņu vietā. Ja, tā kā tā ir absolūti, es domāju, ka nepieņemama lieta. Šis prasību saraksts ir pilnīgi nepieņemams, jo tas grauj Eiropas drošības arhitektūru, kas kopš 1991. Gada atnesusi labklājību, demokrātiju un stabilitāti reģionā. Latvijas aizsardzības ministrs šīs prasības sauc par ultimātu, uz kura nevar būvēt tālākas sarunas. De facto, visas tās NATO dalību valstis, kuras ir iestājušās NATO pēc 97. Gada, faktiski atbruņotos un kļūtu par apdraudētām teritorijām vai Krievijas satelītu valstīm. Pabriks nevienā no NATO un Eiropas Savienības dalību valstīm nav saklausījis atbalstu šīm Krievijas prasībām. Tiesa, piemēram, nav skaidrs, kā tieši attiecības ar Krieviju grib restartēt jaunais Vācijas kanclers Olafs Scholz. Runājot par ASV, Latvijas amatpersonām nav šaubu, ka par mums netiks lēmts aizmuguriski. Bija saruna man decembra sākumā kopā ar tām valstīm, kas atrodas Eiropas austrumos, šo valstu prezidentiem ar Amerikas prezidentu Bidenu. Un tur viņš ļoti skaidri atkārtoja vairākas reizes. Mēs nevedīsim kaut kāda veida dialogu par jums, bez jums. Pa diplomātiskiem kanāliem mēs patstāvīgi saņemam stingrus apliecinājumus, ka bez mums un uz mūsu rēķina nekas netiks darīts. Un šeit, protams, ka mums ir pilnīga uzticība mūsu sabiedrotajiem Vašingtonā. Es domāju, ka Latvija, protams, kā vienmēr ir mazliet, nebeigt jāuztraucas, bet jāsako līdzi, jo, protams, ka šie Jaltas rēgi, viņi mūsu galvās ir un noteikti, arī pamatot par to, ka mums kā mazajā valstī ir jādomā, lai lielās valstis kaut kur aiz mūsu mugurā, teiksim tā, nenolēma par mūsu likteņiem. ASV prezidents Joe Bidens ir iedrošinājis sabiedrotos Krievijas pierobežā. Tajā pašā laikā Amerikas ārpolitikā ir vērojama tendence mazāk jaukties tālās globālās spēlēs.
Lai arī Krievijas prasītās garantijas neviens neparakstīs, zināmā mērā tās jau tiek pildītas, uzskata ārpolitikas eksperts. Jauna dalībvalstu uzņemšana, es šobrīd domāju, ka vienkārši Krievija vai ne Krievija šeit īpaši liela griba paplašināties kopumā nav. Un arī tas, ka izvietot tādas bāzes arī nu, joprojām, nu, var teikt, jaunajās dalībvalstīs vai austrumu flangā, nu, arī tur, es domāju, ka šeit ir savi, teiksim, tā gribas vai vēlmi ierobežojumi to darīt. Un līdz ar to tas kaut kur šeit pat pārklājās. Jautājums, kā to pasniegt, ka tā ir vienlaiks nav piekāpšanās. Krievija, izvirzot tik nereālas prasības rietumiem, zināmā mērā iedzinusi sevi stūrī. Un vissliktākais scenārijs būtu, ka tā apzināti rīkojusies tā, lai garantijas tiktu noraidītas un tā varētu turpināt īstenot savus militārās ieceres Ukrainā. Krievija var iebrukt Ukrainā šodien, rīt, tā varēja iebrukt pirms divām nedēļām, ja tā gribētu, ja tas patiešām būtu Krievijas mērķis, bet tas nav. Tā cenšas spēlēt ar sliktām kārtīm, ar nekaunīgu blefu, cerot, ka tā jebko no prasītā dabūs par brīvu. Tur ir tā bīstamība, ka Putins kaut kur pats sevi iedzins ar zināmos lazdos, jo absolūti, teiksim, tā nu izpildīt viņu ultimāts, tas nav iespējams, un tas absolūti nebūtu arī, protams, ka jādara, bet ja tas netiek izdarīts, tā kā Putins to rēģē. Sarunas ar Krieviju plānotas dažādos formātos. Pērn gan sazvanījās, gan satikās ASV un Krievijas prezidenti. Nākamnedēļ Ženēvā notiks abu valstu ārlietu ministru vietnieku sarunas un sanāks NATO un Krievijas padomu. Mēs redzam, teiksim, tādu zināmu atbalstu, varbūt atsevišķās ļoti kreisās Eiropas aprindās vai politiskajās partijās, arī tam, ka, nu jā, varbūt tās ir jādomā, lai Krievija tā nejustos, bet kaut kā visi ir aizmirsuši, ka varbūt tās šeit vajadzētu runāt par to, ka citi jūtās apdraudēt, ka ne jau, teiksim, NATO vai kāds ir ieņēmis Krīmu, kontrolē Donbasu, kontrolē Piedņestras teritoriju, kontrolē Osetiju, kontrolē Abhāziju, kontrolē Baltkrieviju. Jāatzīmē, ka tieši Krievija radījusi stāvokli, ko tā izmisīgi mēģina novērst. Proti, ka Ukrainas sabiedrībā būtiski pieaudzis atbalsts dalībai NATO un Baltijas valstīs ilgstoši uzturas NATO vienības.